Visu atdošu tev, atcelšu acīm, atcelšu
Mēs sāksim šo mūsu kopīgo brīdi. Lutera baznīcā Tornikaunā Tēva un Dēva un Svētā Gara vārdā. Un ieklausīsimies šīs svētdienas psalmu vārdos. Lai ieklausos, ko saka Dievs. Kungs saka mieru savai tautai un saviem uzticīgajiem. Tik vai neprātībā tie neatkrīt. Gan viņa glābiņš tuvu tiem, kas viņu bijā. Mājos godība mūsu zemē, žēlstība tiksies ar patiesību, taisnības kūpstīs mieru, patiesība no zemes dīgs, un taisnība lūkosies no debesīm. Tad kungs dos labu, un mūsu zeme dos savu ražu. Taisnība staigās viņam pa priekšu, un sataisīs viņam ceļu. Gods lai ir Tēvam un Dēvam un Svētajam Garam, kā iesākumā bija, tā ir un būs un notiek no mūžības uz mūžību. Āmen. Svētīgs ir cilvēks, kuram pārkāpumi piedot un grēki apklāti. Mēs izsūdzēsim Dievam savus grēkus. Mēs izsūdzēsim to Dievam, bet varbūt arī viens otram, kaut acīs skatoties, ko esam viens otram parādā, domās, vārdos un darbos. Visu spēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esam apgrēkoģies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauž sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēva Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu. Apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus, un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Ja nu šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad atbildiet katrs to pie sevis sacīdams jā. Un Dievs to ir dzirdējis. Un kad nu jūs savus grēkus esiet izsūdzējuši, to, ko viens otram parādā esat palikuši, un paļāvušies uz mūsu Kunga Jēzus Kristus nopelnu, tad uz tādu jūs grēksūdzi kaicināts un iecelts Dieva vārdu kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka esat no grēka atraisīti, un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti, Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Pirms mēs ieklausīsimies lasījumā no vecās derības, no Mihas grāmatas, mēs lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tevi lūdzam, lai Tavs gars mūs atver, piepilda, uzņem, ka mēs ieklausamies Tavos vārdos no visas sirds. Tiem atveramies, dzirdam to, ko Tu mums gribi sacīt, un tā topam svēti. Uz Jēzu Kristu Tavu dēvu vienīgi paļaujamies, savu cerību uz viņu liekam, pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim, caur Tavu mīļo dēvu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Lasījums Mihas grāmatā. Dienu kavā notiks tā. Kunga nama kauns kļūs kalniem par galvu, paaugstināts pār pakalniem, un tautas pūtīs pie tā. Citas tautas nāks pulkiem un runās, nāciet kāpsim kunga kalnā Jēkaba dieva nams. Viņš mums mācīs savus ceļus, lai staigājam viņa takas.
Jo no Cijāns nāk bauslība un kunga vārds no Jeruzālēmas. Viņš spriedīs tiesu starp daudzām tautām, izšķirs strīdu starp varenām tālām tautām. Tie pārkals savus zobenus lemešos un savus šķēpus dārznieka nažos. Tauta pret tautu necels zobenu un vairs nemācīsies karot. Ik viens sēdēs zem sava vīna koka, zem sava vīģes koka, nekas tos nebiedēs, jo pulku kungs to ir solījis. Lai visas tautas turas pie savu dievu vārdiem, mēs turēsimies pie kunga, sava dieva, vārda mūžīgi mūžos. Āmen. Mēs tagad apliecināsim katrs atsevišķi, bet patiesībā viss kopā savu kristīgo ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no Jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cilvēks no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja tēva, labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Ieklausīsimies šodienas pārdomu tekstā no Mateja evaņģēlija 15. Nodaļas. Tur mēs atrodam šādu stāstu. Jēzus tos atstāja un devās atpakaļ uz Tīras un Sidonas apvidu, un redzi, kāda kanāniešu sieviete, kas tur dzīvoja, nāca pie viņa saukdama: Kungs, Dāvida dēls, apžēlojies par mani.
Manu meitu demons briesmīgi moka, bet viņš tai neatbildēja ne vārda. Tad viņa mācekļi pienāca un lūdza, palīdzi tai, jo tā kliedz nākdama aiz mums. Jēzus tiem atbildēja, es neesmu sūtīts ne pie viena cita, kā vienīgi pie Izraēla nama pazudušajām avīm. Bet sīviet pienāk uz klāt, nometās ceļos viņa priekšā, sacīdama, kungs, palīdzi man. Viņš atbildēja, nav labi bērniem, tomā to maizi nomest sunīšiem. Jā, kungs, viņa sacīja, bet sunīši ēd druskas, kas nobirst no viņu kungu galda. Tad Jēzus viņa atbildēja, ak, sieviete, tava ticība ir liela, lai notiek, kā tu vēlies. Un tajā brīdī viņas meita kļuva vesela. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Un lūdzam svētī mūs Tava vārda patiesībā, skaistumā un lielumā, jo Tavs vārds bija ir un notiek mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kad savā bērnībā dzīvoju mazmazītiņā privātmājā Rīgas nomalē, aiz kuras 5 minūšu braucienā ar velosipēdu jau sākās toreizējie Mārupas kolhoza lauki, mājas atslēgu, kura mums bija tikai viena, mēs glabājām zem palodzes. Aizslēdzot mājiņas durvis, mēs to vienmēr pabāzām zem priekšnam logu palodzes, vai nākamais mājās nācējs varētu tikt iekšā. Kādreiz tā darīja, un neviens par to īpaši nebrīnījās. Lai atrast atslēgu, vajadzēja tikai pabāst roku zem palodzes, un re, tur jau to varēja sataustīt. Kur atrast atslēgu šim stāstam no Mata evaņģēlija? Jo atšķirībā no daudziem citiem evaņģēlijas stāstiem šeit Jēzus attēlots ļoti neierasti. Tāds īdzīgs, distancēts, turēdamies no šīs sievietes pa gabalu, no sākuma neatbildēdams taini vārdi. Kā tas var būt, ka tā izturā šis mīlestības, pravietis un Dieva dēls? Šajā stāstā acīm redzami, viņš paliek kanāniešu sievietei mīlestību parādā. Te mēs sastopam Jēzu, kurš paliek parādā. Cits starpā tas atsauc atmiņā tēvreiz lūkšanu, mūsu tēvs debesīs. Lai gan mēs visi to sakām tā, kā tā uzrakstīt Matija evaņģēlijā, kur kādreiz mēs lūdzam, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Lūkas evaņģēlijā ir atrodams nedaudz citādāks teksts. Lūka raksta, piedod mums mūsu grēkus, jo arī mēs piedodam ikvienam savam parādniekam. Droši vien jau lūkšana ir bijusi viena un tā pati, bet evaņģēlija autori vārdus grēki un parādus ir vietojuši kā sinonīmus, pie tam, ja kādam šaubas, arī grieķu oriģināla tekstā. Un, manuprāt, būt cilvēkam nozīmē būt cilvēkam, kurš paliek otram parādā mīlestību. Tas ir galvenais un lielākais, ko mēs nespējam viens otram pietiekami dot. Mēs daudz ko paliekam viens otram parādā. Mēs daudz ko spējam, mēs daudz ko varam. Mēs varam saņemties, mēs varam koriģēties, mēs varam transformēties, izaugt, taču mēs vai ko darītu, vai kā stieptos, vai kā iespringtu, vienmēr paliekam kādam uz šīs pasaules parādā. Mīlestība parādā. Neviens likums, neviens balsis, neviena apņemšanās un nezin, kas vēl nespēja nodrošināt, vai mēs spētu dzīvot tā, vai nevienam mīlestību parādā nepalikt. Tas vienkārši nav iespējams. Jo ilgāk dzīvo, jo vairāk to saprot. Mēs esam viens otram parādā mīlestību. Es esmu kādiem parādā, kāda ir parādā man. Kurš no jums ir bez grēka,
vai pirmais met akmeni uz viņu. Jēzus teica farizējiem un rakstmācītājiem, kuri bija iedomājušies, ka viņi drīkst otru par to sodīt un nemaz nemanīt, cik paštaisni ir. Un ar pirkstu, ar kuru varētu rādīt uz sievieti, šajā evaņģēlijas stāstā jūs zināt, par ko es runāju, viņš ar to pirkstu nevis rādīja uz viņu, bet rakstīja, tā teikt, smiltīs. Tas viņas parāds tiek ierakstīts smiltīs. Uzpūž gara vējš, un tas burtiski tiek izdzēsts. Jā, nav iespējams dzīvot cilvēku dzīvi, tādu, kādu mēs katrs esam, un spēt nepalikt kādam parādā mīlestību. Tādu spēju mums nav. Kā teicu, mēs varam censties, mēs varam mēģināt. Augstākais, mēs varam apzināties savu nespēju, savu nevarību, savu negribēšanu. To mēs varam, bet spēt nepalikt nevienam parādā mēs nevaram. Nekā. Mūs var par to sodīt, mūs var savukārt nelabos vārdos, mūs var tāpēc kaut kur nelaist, kaut kur iekšā vai kaut kur ārā, mums var kaut ko nedot vai kārtīgi sadot, taču tas neko nemaina. Mēs pat varam apsolīt, bet tas nelīdzinieka. Viss paliek parādā, visiem trūks dievišķās godības, neviens nav bez parāda, un laikam tas pieder patiešām pie cilvēka būtības. Palikt mīlestību parādā un spēt būt kopā ar tiem, kas to ir palikuši parādā tev. Palikuši parādā to, ko var tikai piedot sev un viens otram. Un varbūt, kā man šķiet, palikšana mīlestību parādā 100 kārt labāk mūsdien cilvēkam paskaidro, kas tad slēpjas šī tik bieži pārprastā vārda grēks. Es, nabaga cilvēks, kurš mīlestību esmu palicis parādā. Un tad varu sev jautāt, kam? Kam tieši? Kuram cilvēkam? Bet varbūt kuram dzīvniekam? Vai var atcerēties? Vai var apzināties? Varbūt varu kaut kā to izlīdzināt? Dažkārt nav iespējams ar ko to izlīdzināt. Dažkārt ir tikai jāpiedod un jāapzinās, ka piedod mums. Jo mīlestība ir kaut kas tik liels, ka mēs nekad nespējam, bet varbūt arī nedrīkstam nonākt pie tā, ka mēs mīlam pietiekam. Ka nu ir gana. Tas varētu būt diezgan baisi. Vienā brīdī sāk domāt, ka mīlam pietiekam. Ka vairāk nevajag. Nu, ka vairāk tas jau būs pārspīlē. Mīlestība laikam ir kaut kas tik liels, ka mēs nespējam to izsmelt, aptvert, izvietot. Un šodienas evaņģēlija tekstā to lasot rodas sajūta, ka Jēzus paliek mīlestību parādā šai kanāniešu sievietei. Tāpēc arī ir tā, ka šis stāsts tik ļoti neiedaras ierastajā priekšstatā par Jēzu un viņu mācekļiem. Skarps, noraidošs, arogants, Jēzus stājas pretī pagāna sievietei, strikt novāk robežu starp izradzētajiem un tiem, kas nav labāki par suņiem. Es neesmu sūtīts ne pie viena cita, kā vienīgi pie Israēla nama pazudušajām avīm. Nav labi bērniem domāt to maizi nomest sunīšiem. Un beigās, ak sieviete, tava ticība ir liela, lai notiek, kā tu vēlies. Bet kopumā, patiešām ir grūti iedomāties vēl noraidošāk attieksmi pret vienu izmisušu sievieti, kuru sauc pēc palīdzības savai meitai. Jēzus un viņa mācekļi paliek šai sievietei mīlestību parādā, nu to mīlestību, ko iepriekš sudinājuši jūdiem. Taču sievietes mīlestība ir pārāk liela. Milzīga ir viņas mīlestība uz savu meitu. Milzīga ir viņas mīlestība uz Jēzu. Tāpēc viņa neatvaižas. Viņa neatkāpjas. Viņa neļaujas tai nemīlestībai, ko Jēzus izdara. Un viņas mīlestības spēkā sagrūst Jēzus līdšanējā izpratne un izjūta par savu aicinājumu un savu misiju.
Kanāniešu sievietē Jēzus satiek to mīlestību, kuru Dievs viņam licis sludināt. Kas būtu Jēzus bez šīs sievietes? Mēs pārāk bieži par sevi, varbūt pat pārāk labi domājam. Bet tikai tad, kad vidz kalvam apzināmies, kas ir mīlestība parādā, mēs spējam atvērties tai mīlestībai, kas ir no Dieva. Dieva mīlestība pārsniedz visus mūsu reliģiskos un kultūras standartus, ar kuriem mēs savu mīlestību standartizējam, kam tā tiek un kam tā netiek. Dieva mīlestība ir pilnīgi neatkarīga no šiem svētajiem standartiem. Svētais gars pārceļ mīlestības standartu robežas mums grūti un dārgi aizniedzamā tālumā. Un te mēs redzam, ka Dieva mīlestība nav tikai kāda sirsnība vai kādas jūtas, kuras mēs no Dieva aizņemamies, bet gan garīgs izaicinājums, par kur īstenošanu mums ir jāizcīna, grūts iekšējas cīņas, mūsu katra cilvēka tapšanas ceļā. Es nezinu, kā jums, bet man netraucē, ka es evaņģēlijos pamanu, ka arī Jēzus ir cilvēks, kurš mainās un top. Un nav kaut kas jau no paša sākuma pabeigts un gatavs. Jēzus pat tiešām ir paties cilvēks, arī viņš paliek otram kaut ko parādā. Bet tajā pat laikā šī parādā palikšana. Un spēja tomēr pārkāpt pāri pašam sev un savām robežām atklāja viņu kā cilvēku, kurš uzticas savam tēvam līdz galam. Kurš ļaujas konfrontēties ar savu abu, ar šo neierobežoti mīlošo Dievu. Un viņš ļauj, vai viņa tēva mīlestība maina arī viņu pašu. Varbūt tas arī ir Dieva bērns, Dieva dēls un meita, kurš ļauj veidot sevi šai tēva mīlestībai. Šim tēvam, kurš ir debesīs. Un evaņģēlija autors uzskatīja par savu uzdevumu mums šo stāstu stāstīt. Ģereiz tas ir atnācis līdz mums. Stāstu par to, kā Jēzus pārvērtās. Ne tikai viņa izskats kā apskaidrības kalnā, bet viņa sirds, kad viņš uzkāpa Dieva mīlestības kalnā. Jo ne tikai mums, bet arī Jēzum mainās tas, kā viņš uztver Dievu. Un tas ir tas pavediens, kas iet cauri visai Bībelei, cauri šī izmaiņa, ko mēs redzam Abrahāmā, Mozū, Ēlijā, Jēzū, Pāvilā un daudzos, daudzos citos. Un tā Jēzus no viena sava tautas pravieša un sludinātāja, kas staigāja pa Galilēju, viņš kļūst par visas pasaules pestītāju. Stāsts par Jēzu un kanāniešu sievietu un viņas meitu ir tāds pats, kā daudzi citi brīnumu stāsti evaņģēlijos. Taču šoreiz brīnumus notiek arī ar Jēzu. Viņš piedzīvo izmaiņu. Viņš piepeši apzinās tos apvāršņus, kas rāda tālāk nekā līdšanējā perspektīva. Jēzus tagad zina, ka viņš ir ne tikai savējiem, bet arī svešajiem. Viņš ir visiem cilvēkiem. Jo mēs visi esam mīlestību viens otram parādā. Un beigu beigās katra cilvēka dzīves, laimes un Dieva valstības atslēga ir piedošana. Kad dzirdam stāstu par Jēzus satikšanos ar šo sievieti, kā teicu, Jēzus attieksme var šķist ļoti saudabīga. Nu, kā var atraidīt tik izmisušu cilvēku, tikai tāpēc, ka viņi nepieder tavai kultūrai vai ticībai? Nu, tas ir gandrīz vai nepiedodami. Taču varbūt šis stāsts mūs aicina spēt piedot arī Jēzumu. Jo viņa noraidoša attieksme ir sava laika absolūta norma. Jēzus piederēja pie tautas, kura uzskatīja, ka pārējie ir pagāni. Kaut kādā ziņā nevērtīgāka cilvēki. Šāds skats jau nav nekas neparasts. Arī mēs tādu skatu labi pazīstam. Beigu beigās vai arī daudzi kristieši nedomā, ka ir izradzētāk nekā citi
un ka tikai viņiem pienākas debesis. Ja Jēzus nebūtu mainījis šos uzskatus, mēs neviens šo nemaz neredzētu. Jo nebūtu nekāda pavēle iet un darīt par mācekļiem visas tautas. Bet katra izmaiņa jau sākas pie tevis. Un te mēs redzam Jēzus dzīvē šo svēto brīdi, kad tas sāk mainīties. Kanānieša sieviete piedod Jēzum viņa attieksmi. Viņa neieļaunojas, neaizvainojas, neuzmet vulpu. Varbūt arī mūsu dzīvē pienāk brīdis, kad ir vienkārši Dievam jāpiedod. Varbūt tikai tā notiek mūsu garīgā izaugsme, kad mēs esam tapt spējīgi piedot tiem priekšstatiem par Dievu un realitāti, no kuriem izaugam, no kuriem Dievs mūs izved, kā Abrahāmu, Mozu, Eviju, Jēzu, Pāvilu un daudz citus, izved tālākos un plašākos apvāršņos pretī Dieva valstībai. Ja varbūt tad, kad mēs kā Jēzus šajā stāstā spējam ļauties, lai kaut kas lielāks, mīlošāks, gudrāks, redzīgāks un sirds skaidrāks mūs maina, ietekmē, maina mūsu domas un uzskatus, viedokļus un pārliecības, maina mūsu ticību. Tai kļūstot arvien kristīgākai, arvien kristum līdzīgākai. Šo stāstu mēs izlasam evaņģēlijā, bet vai varam to izlasīt kaut kur arī savā dzīvē? Padomāsim, vai mūsu dzīvēs ir tur kaut kur kāds brīdis, kur arī mums kāds eņģels ir atvēris acis, apskaidrojis prātu, padziļinājis mūsu mīlestību, mainījis mūsu attieksmi. Jēzus dzīves stāstā šāds brīdis ir. Bet vai tāds ir arī manā dzīvē? Kur es samanu to pašu, ko Jēzus šajā stāstā? Esam palicis parādā mīlestību. Jēzus dara brīnumus. Arī manā dzīvē, visu mūsu dzīvē. Šie brīnumi rodas no brīnuma pašā Jēzu, no viņa atvērtības šim brīnumam, kurš atver arī mani. Tāpēc es arī šodien skatos uz priekšu un domāju, kāds brīnums vēl mani gaida. Es skatos uz priekšu arī, ja tur varbūt daudz ko neredzu, bet es uzticos Dievam, uzticos Jēzum, uzticos dzīvei. Mani ved daudz lielākā realitātē un apvārsnī, nekā to varu iedomāties. Tāpēc es uzticos. Uzticieties arī jūs. Thank you.
Šis ir brīdis, kad mēs aizlūksim un domāsim un pieminēsim tos cilvēkus, kurus mēs nesam savās sirdīs, gan tos, kuri ir mūsu vidū, gan tos, kas jau aizaugt mūžībā, zinot, ka Dieva priekšā viss ir dzīve. Mēs aizlūksim par tiem, par kuriem mēs katru šajā brīdī atceramies, par kuriem nevaram nedomāt, kas ir mūsu sirdīs. Bet jo īpaši mēs aizlūksim par tiem, kas mums uzticēti. Lūksim par Andrejāsu, Kati, Santu, Signi, Kasparu un Daci. Pieminēsim mūžībā saukto Renāti Vizuvi un Māri Kazmeru. Mūžīgo mieru kungs viņiem dod, mūžīgā gaismu vai spīd viņu ceļā vai dusmierā. Āmen. Lūksim Dievu. Mīļais Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies arī jo līdz galvam nespējam izjust šo pateicību vai prieku. Mēs Tev pateicamies arī par laiku, kurā mēs esam, par šo gadu, kurā jau noticis viss iespējamais. Mēs Tev pateicamies nevis par to, ka viss ir bijis ļoti labs un perfekts, bet mēs Tev pateicamies, ka mēs esam un topam. Un ka beigu beigās mēs katrs piederam Tev. Tavs gars, kuru Tu mūsos esi dvesis, Tavs gars, kurš mūsos savienots ar Tevi, šis gars ir kas stiprāks. Un tas izdzīvo visos vecumos un slimībās un nāvēs. Mēs Tev pateicamies, ka mēs piederam Tavam garam, un mēs Tev pateicamies, ka dzīvojam. Vai šeit, vai jau augšām celt. Mēs Tev pateicamies par visu, kas ir. Un tāpēc, ka šī dzīve un šī realitāte, arī mūsu laiks un viss, ir kas tik liels, un mūsu nākotni tik neaptveram, un pat rītdienu tik neredzam. Mēs Tev lūdzam palīdz mums katram neizdarīt ātrus svēdzienus, vērtējums, spriedumus, tīpaši par to, kas neatbilst mūsu cerībām, mūsu priekšstatiem, mūsu standartiem. Palīdz kungs mums tā vietā vairāk apzināties, cik ļoti mēs viens otram esam parādā. Kaut arī tik bieži redzam tikai to, cik daudz mums citi parādā. Palīdz, kungs, mums mazāk norādīt uz viņu kļūdām, nepilnībām, uz to visu, ko kādi viņi mums nav laba darījuši. Palīdz mums mācīties no sevis. Kas esi tu? Mēs Tev lūdzam palīdz redzēt, ka Tu nekad neliec šķēršļus priekšā savai mīlestībai uz mums. Un ka Tava mīlestība vienmēr izvaužas caur visam, kas taisa Tev pretī. Mēs Tev pateicamies, ka Tu nepiemini mums parādus, bet kopā ar mums lūdz piedod mums mūsu parādus, it kā tie pat būtu Tavējie. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu esi mūsu vidū. Ka Tu esi mums sūtījis Jēzu, kurš ir tik mums līdzīgs. Un ka Tu māc mums no šī līdzīguma
un no šīs kopības sajūtas pavisam citādāk vienam uz otru raudzīties. Mēs Tev lūdzam, lai visi akmeņi izkrīt no mūsu rokām, un kvintīs iecirstie pārmetumi patiešām izdziec kā burtas smiltīs. Lai mēs sajūtam, cik ļoti viens otram līdzās esam, ir tīpaši šajā laikā, kurš mums to māca tā, kā neviens cits laiks savādāk. Un tāpēc jau īpaši mēs lūdzam par visiem, kas ir slimi, kas saslimst. Par visiem, kas ir slimi miesā un dvēselē. Par visiem, kas ir trūkumā un bezspēkā. Par tiem, kas ir izmisuši un bailēs. Par tiem, kas ir vientulībā un pamestībā. Par tiem, kas tādi ir. Un arī par tiem, kas tādi jūtas. Un dari mūs gatavs ciest līdz ar viņiem, ar visiem, par kuriem aizlūdzam. Palīdz mums redzēt, ka lūkšanas ir vairāk darbi nekā vārdi. Un tajā pat laikā, lai cik liels būtu ēnas un dziļa kādreiz tumsa, ļauj mums atcerēties, ka mēs neviens neesam radījuši sevi. Bet tu mūs aicini ar pateicību pieņemt visu, kas mēs kādi katrs esam, un ar šādu pašu pateicību uzlūkot citus. Mēs Tev lūdzam, lai Tavs spēks un Tavu klātbūtni mums palīdz dzīvot, skatīties rītdienā un darīt labāko, ko mēs katrs varam, un uzticēties, ka viss ir Tavās rokās. Tādās rokās, kurās nevis kaut kas guļ, bet kurā kaut kas rodas. Jo Tavas rokas ir kā pūdnieka rokas, kuras veido trauku. Mēs esam Tavās rokās, gan tie, kas dzīvi, gan tie, kas aizgājuši. Šīm Tavām rokām mēs uzticamies. Tajās kaut kas veidojas. Tajās kaut kas top. Un šī tapšana pārsniedz mūsu dzīves robežas. Tā ir sākusies pirms mēs vēl te ienācām, un tā piepildās un turpinās arī tad, kad mēs no šejienes aiziesim. Palīdz, Kungs, mums vienmēr nodot savu garu Tavās rokās. Un dzīvot pēc Tava gara. Un uzdrīkstēties saskaņā ar Tavu garu. Jā, nebūt paralizētiem un bez padomu, tur, kur valda netaisnība un bezcerība. Palīdz mums uzņemties atbildību, dod mums spēku celties un krist par Tavu nodomu, par Tavu mīlestību šajā pasaulē. Vai patiešām šī pasaule var kļūt kaut kas līdzīgs tam, par ko nu pat dzirdējām Tavā vārdā. Mēs lūdzam par mums katru, vai kur mēs būtu, vai kas mēs būtu. Mēs lūdzam par Tavu baznīcu, un visiem, kas tajā kalpo un to vada. Mēs lūdzam, Kungs, par mūsu draudzi Tonkaunā. Mēs lūdzam, Kungs, par visām vietām, draudzēm, kopienām, visur, mūsu zemē, tautā, visā šajā pasaulē, tuvumā un tālumā. Kungs, par katru vietu, kurā spīd Tava vārda gaisma, kurā Tava mīlestība atrod ceļu, kā izvalsties pretī tam mērķim, uz ko Tu veido šo pasauli un katru mūsu. Un visu mēs gribam likt Tavās rokās caur tiem vārdiem, kurus Jēzus mums pats mācījis. Un kopā ar mums un mūsos joprojām lūdzu. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds. Vai nāk Tava valstība? Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi doda mums šodien. Un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos.
Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Tagad un vienmēr. Āmen. Svētīt
mans gals, tiešām skaidrs.